Nē, nu, dejot māku akadēmijā bija konkursiņš visiem čačačā un lēniem valšiem un vīnas valšiem, teiksim. Tad? No 28 pāriem, ne 29 tika astotniekā. Nu, rotācija. Valsts tur mierīgi, lods grums vien palaid. Visā smejoties vienmēr esmu teicis, protams, tas nav nopietni, bet tas ir, ja es gadījumā kādām bliež, lai viņš atcerās, ar ko viņam vīzes. ko viņam vīzes darīšana. Nu, zinkā, tu ar četras acis priekšā izlien. Tad ir Urtus, tava iesauka, vai tava palama, vai tavs maģiskais miļvārdiņš, vai kas tas tāds ir? Urtus, man parāda, lai cilvēki saprast, par ko es runāju. Bam. Urtus, jā. Jā. Gribi teikt to, kas tas ir? Ko? Nē, tas lai paliek zem biksītēm. jo arī tad, kad tev... To jau, man liekas, daudz, ļoti daudz cilvēku, nav tikai tie, kas... Jā, pašās, ļoti intīmi, ļoti intīmi. Un kā tā bārda, tie tetovējumi, kā man nosauca, rednieks ar seriju veidu slepkaus tetovējumiem. Mugur tīra? Tīra. Mhm. Bet nomazgāju. Nē, es domāju tīri no tetovējumiem. Vēl jā. Vēl ir, bet ir aizdomas, ka kaut kas top galvā. Tu esi maziņš tagad, ja? Tāds. Nu man tā liekas. Sakrities. Mazliet sakrities, jā. Mark, novēl tiešām, lai viss būtu kārtībā, 21.3. tā nav robežas, pie kuras vajadzētu apstāties, un varbūt arī to cetovējumu vēl pataupi, jo, kas zina, ietetovēs 21.3. un nākamdienā atkal, jā, tad teiks viens, jo ko tu to? Svīta pāri. kur tu esi domājis tos rekordus, uz kuras vietas, teiksim, sakt? Gan jau izdomāsim. Bet tas nav. Pagaidām nerakstīsim, nedrīkst svītrot pāri un pēc tam pirktīt labotam ticēt. tas būtu labs.